Requiem nebūšanas mūsu opera festivālā. Šogad šis Requiems atgriežas, izcils solis, Rīgas kalnis, Kristīnas Zadovskas, kur stāvo portu un remās Čigļuvāca dziedājumā, un mūsu galvenā diriģenta Modestas Pitrenas vadībā, kurš šo Requiem diriģēs pie mūsu pirmā reize. Искусство встречает политику, политика встречает национальность, национальность встречает символизм, и все едино как-то сливается. Вот таких датах мы ощущаем, что мы едины. Vienkārši tas ir kolosāls darbs.